Re! Viss ēters ir te! Pirms pāris gadiem uzsāktā radošo personu atbalsta programma izrādījās tik nepieciešama mūsu kultūra videi, ka līdzekļi tai tika iztērēti jau šī gada augustā. Atbalsta apmērs ir minimālās darba algas apjomā, kur izmaksā līdz 6 mēnešu periodā. Šobrīd Radošo savienību padomu un kultūras ministrija spērus nākamo soli. 2020. Gada valsts budžeta projektā paredzot summu nevalstiskā sektora kultūras darbinieku jaunredzes stipendijām. Un šeit plānots atbalsts 6 mēnešu periodam, nu jau vidējās algas apmērā, tātad nedaudz vairāk nekā 700 eiro. Runājot par to sociālo atbalstu, es gribu teikt, ka sociālais atbalsts risina to milzīgi ielaisto problēmu, kurš 90. Gadu sākumā, kas bija visvairāk, protams, visā kultūras nozarē gāja trūcīgi, bet visvairāk tieši tajās, nu, kur nav šo valsts institūciju, projekta tipa atalgojums, autora atlīdzības un tā saucamais privātais sektors. Šai kultūra kapitāla fonda mērķprogrammai valsts budžetā ir paredzēti 200 tūkstoši eiro. 200 tūkstoši bija balstīts uz to, ka mēs, nu, zināmā mērā aprēķinos skatījām, cik daudz varētu būt šīs te, nu, darba stundas atbalstītas, un tas bija vairāk nekā 200. Bet, nu, tāds bija finansējuma iespējas, un mēs priecāmies par to, kāds ir. Radošo savienību padomas pārstāvis uzsver, ka atbalstu jaunradei varētu saņemt 10 līdz 20 izcils personības, piemēram, literatūras, vizuālās mākslas vai mūzikas jomās. Tiesa gan sociālās iemaksas joprojām paliks pašu radošo personu pārziņā. Kas ir tas, ko es redzu, ka es kā radošo savienību padomu varu pirmkārt izdarīt šiem cilvēkiem? Tas redzu, tas ir KKFs, tas ir jaunradzes stipendijas, kurām jābūt ievērojami lielākām, kas to, es teiksim, šai vidējai algai, ko maksā kultūras nozarē pa citiem darbiem. Un pēc tam, kā trešais jautājums ir domāt, kā mēs varam šos te cilvēkus iekļaut šajā te kopējā sociālās apdrošināšanas sistēmā. Jānis Lācis, Henrieta Verhustīnska, Latvijas televīzija.